Labrīt jums šajā piekdienas rītā. Turpinām mūsu pārdomas par ticības apliecību. Es ticu uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņems no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas. Cietis zem Poncija Pilāta, krustāsis, nomiris, aprakts, nokāpis ellē. Šodien mēs piestājāmies pie tiem vārdiem nokāpis ellē. Pareizāk būtu teikt, nokāps mirušo valstībā. Jēzus piedzīvoja gan Eli, ka viņš bija pie krusta, ka viņš sauca Eloi, Eloi, lamā sabachtāni. Mans Dievs, kāpēc tu man esi atstājis? Bet tas, ka viņš nokāpa Eli, bija tas, ka viņš nogāja mirušo valstībā, lai pasludinātu visiem gariem, kas tur bija cietumā, ka viņš ir pārvarējis nāvi, ka viņš ir lielāks par nāvi. Ka viņš ir salauz nāves varu uz visiem laikiem. Paldies Dievam, ka viņš ir spēcīgāks par mūsu lielāko ienaidnieku – nāvi. Jēzus ir lielāks par visu. Viņš ir spēcīgāks par nāvi. Viņš izcieta tik ļoti daudz, lai mums nebūtu jācieš. Viņš izcieta pašu Eli, lai mums to nekad nebūtu jāpiedzīvo. Viņš piedzīvoja to, ka Dievs pagriez viņam savu muguru. Lai mums to nekad nebūtu jāpiedzīvo. Kā mēs varam viņam pateikties? Mēs pateicamies viņam ar ticību, ka mēs pakļaujam visu viņam un ka mēs dzīvojam mīlestībā. Lūksim, lai Dievs palīdz mums to darīt. Debes Tēvs, paldies par nakts mieru, atkal par jaunu dienu, ko tu esi dāvājis, jaunu iespēju atkal ar tevi staigāt, jaunu iespēju tev kalpot. Paldies, ka tu mums tik ļoti esi mīlējis. Palīdz mums vienmēr mīlēt tevi. Paldies, ka tu izcieti Eli, lai mums to nekad nebūtu jāizcieš. Paldies, ka tu esi spēcīgāks par nāvi, tu esi spēcīgāks par grēku, tu esi spēcīgāks par visu. Par to mēs tev no sirds esam pateicīgi. Un mēs izlūdzamies, kungs, tev svētību pār šo dienu. Mēs lūdzam, kungs, svētību mūsu mīļos tuvu un tālu. Mēs lūdzam, lai tu pasārgi mūsu no visa ļauna. Palīdz mums vienmēr sēt mīlestību visur, kur mēs ejam. Lai mūsu dzīve atspogļo Tevi. Mēs aizlūdzam šodien, kungs, par mūsu slimājiem, par tiem, kam ir kāda ciešanas, vaidzības, grūtības vai bēdas. Uzliet savu roku. Tu zini mūsu dziļākās domas. Tu zini, ko mums katram vajag. Un mēs pateicamies, kungs, ka Tu esi apsolījis, ka Tu apmierinās katru mūsu vaidzību pēc savas godības pilnās bagātības, Kristu Jēzu, mūsu kungā. Tā mēs nododam visu Tev, zinādam, ka Tavas rokas ir labas rokas, Un pateicamies Tev, kungs, ka Tu mūs esi mīlējis ar mūžīgu mīlestību. Mēs apņemamies Tev dzīvot, Tev ticēt. Aizlūdzam par kādu, kas vēl Tev nepazīst. Un lūdzam, kungs, lai šī būtu tā diena, kas sirds atverās Tev. Uzklaus, ka mēs tagad kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kādināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai Dieva miers ir jums, lai svētīgi jums šī diena. Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, ar Dievu palīgas ceru, ka tas būs atkal rītdien.